Vienlaikus ar distanču slēpošanas startu Sočos, tepat Latvijā uz MySport tautas slēpojumu Smeceris silā bija pulcējušies ap 300 dalībnieku 20 vecuma grupās. Viss, kas nepieciešams dalībai šajās sacensībās, bija slēpis nūjas dalībnieka numurs un sportiskais azarts. Dalībnieki ieradušies no visas Latvijas un diezgan kuklus pulks arī pat no Lietuvas mums šodien ir atbraukuši ciemos. Kopumā varētu būt pat līdz 300 dalībniekiem. Distances sākot ar mazākiem bērniem no kilometra līdz pat 15 kilometriem garākajās distancēs nopietnākajiem vīru un dāmu grupām. Tieši sportiskais azarts bija tas, kā Smeceris sila slēpošanas un biatlona trasē, neraugoties uz drīzāk pavasarīgo nekā ziemas gaisotni netrūka. Lai arī šoziem ar ziemas priekiem netiekam lutināti, madoniešiem izdevies ierīkot kvalitatīvu sniega klājumu un slēpošanas sacensību norise netiek apdraudēta. Es jau ceru, ka līdz marta beigām mēs izvilksim kaut gan šobrīd prognozes skatoties priekš ir diezgan pavasarīgas, nevis ziemīgas, bet es ceru, ka šeit joprojām ies parā viss. Un, kā zināms, pēc nedēļas šeit jānotiek arī Skandināvijas kausa sacensībām, kad ieradīsies jau daudz augstākā līmeņa slēpotāji šeit Smeceris silā. Viena kilometra distancē pirmie uz starta līnijas devās paši jaunākie, 2004. Gadā dzimušie un pat vēl jaunāki sportisti. Labi, tikai kalnā biški grūti. Bet kāda ir sajūta būt pirmajam? Labi, grūtākais. Pirmais kalns. Nu, jā, bet trenējies jau būs Siguldas trasē pa lieliem, nu, kas ir mums lielais kalns. Uz augšu, uz leju, uz augšu, leju. Un ja man treners nebūtu iemācījis šito visu, es būtu ne tikai otrais, bet es būtu arī bišķi zemāks iet. Paldies Raivim Zīmelim, manam trenerim. Bijušais olimpietis Raivis Zīmelis ir gandarīts par iespēju doties savā dzimtajā trasē. Turklāt tā kā slēpojums norisinās reizē ar slēpotāju startiem olimpiādē, viņš tur īkšķis par Latvijas komandu. Man prieks, kad es beidzot atkal atgriežos savā dzimtajā mājas trasē un pie šī tik liela pulka slēpotāju. Šogad, es domāju, tās ir pirmās lielās sacensības tādā dalībnieku skaitā. Un bija iespējas, ka tik ļoti labi sagatavota trase. Diemžēl šogad bijis problēmas ar sniegu visiem, jā, bet man priecē tas, ka šādos laika apstākļos mēs esam spējuši sagatavot tik labu trasi priekš sacensībām. Viena no kuplāk pārstāvētajām grupām bija jaunieši, kam bija jāpārvar līdz 10 kilometriem gara trase. Grūtākais bija cīņa sevi, jo man ir trauma kājai vienai. Grūtāk strādāt, līdz ar to kalnos visur taisnās bija. Bija ļoti grūti. Kas bija tas grūtākais? Kalni, protams. Nobraucēni bija labi, jo slīdāju, bet tomēr savu darīja kalni. Tieši jauniešu vidū ierasts bija redzēt Soču olimpieti Arvi Liepiņu, bijušo Madonas sporta skolas audzēkni, kurš pašlaik ir devies savā pirmajā olimpiskajā startā. Tajās intervijās, kas bija pirms olimpiskajām spēlēm, mēs redzējām, ka Arvis ir tāds darba rūķis, kurš ir strādājis 4 gadus uz šo dienu, lai viņš tiktu uz šiem Sočiem. Paipalam varbūt bija tā nospīdējis, kā saka sportistiem. Viņš pēdējā brīdī tika tur iekšā šajā komandā, bet Arvis gāja dienu pa dienam, soli pa solim, un viņš ir tur, viņš ir starp labākajiem, viņš ir mūsējais. Te droši vien varbūt aug nākamie mūsu jaunie olimpieši, un cerams, ka kāds no viņiem arī parādīs sevi nākotnē, es ļoti ceru, un tā arī, es domāju, arī būs. Vienkārši, nu, skatoties televizoras ekrānos, viņi iespaidos, viņi gūst tās emocijas un savu izvirz mērķi, ja, par ko viņi grib kļūt nākotnē. Lūgums atbrīvot trasi, esiet uzmanīgi.